Re, viss ēters ir te! Mākslas muzejs Rīgas Birža sadarbībā ar Galeriju Lenom, atbalstot Ukrainas mākslinieku un galeriju centienus. Saklabāt radošā procesa nepārtrauktību, kā ar apstākļos piedāvā ukraiņu mākslinieka Ivana Marčuka personāla izstāde pārtrauktais dialogs. Viņam bijušas vairāk nekā 150 personāla izstādes Ukrainā un arī citās pasaules valstīs, bet Latvijā Ukrainas lepnuma mākslinieka Marčuka darbus no 26. Janvāra varēs aplūkot pirmoreiz un pastāstīs Ilze Strenga. Tas ir tāds tā kā portrets viņa. Cik interesanti. Bet tas veidols varētu būt, kāds ir. Izstādē pārtrauktais dialogs ukraiņu glezniecības meistars Imants Marčuks arī savu iespaidīgo veidolu uzgleznojis savā oriģinālajā glezniecības tehnikā. Tāds pīšanas, aušanas motīvs, kas varbūt jūtas šajā stilistikā, un par to jau mākslinieks pats arī ir izteicies, nosaucot to pliontanisms, kas nozīmē tieši pīt, aust. Izstādē redzamie darbi pieder galerija Les Noms dibinātāja Jurija Gucu privāta kolekcijai. Projekta kuratora un galerijas pārstāve Latvijā ir jaunā ukraiņu mākslinieca un sabiedriskā aktīviste Marija Volita. Ivans Marčuks ir unikāla personība ne tikai Ukrainas mākslā, bet visā pasaulē. Viņa Daily Telegraph iekļāvas 100 laikmeta ģēniju topā. Viņam glezniecībā piemīt savus individuāls stils. Darbi Latvijā izstādīti pirmo reizi, un tie atklāja mūsu valsts talantus. Mēs vēlamies ar to dalīties. Izstāde apliecina, ka mēs varam ne tikai pieņemt palīdzību, bet arī dāsni dāvināt pretī. Un tā ir izstāde. Marčuks neuzskata savus darbus par piederīgiem kādam noteiktam žandram, jo viņam ir gan ainavas un portreti, gan pasakām līdzīgi sižeti, kuri īpaši izgaismoti rada sirreālu sajūtu. Es to saistu šo te, savā ziņā trīsdimensionālo efektu, ko tieši izstāžu gaismas uzsver ar mākslinieka Ivana Marčuka, arī to izglītību un viņu to radošo ceļu, jo viņš ir beidzis Ļvivas lietišķās mākslas institūtu un tas akcents uz tādu veidošanu. Viņš vienmēr ir sekojis tam, kas notiek pasaulē un bijis savu laiku arī underground mākslinieks, jo viņš būtībā netika uzņemts Ukrainas PSR toreiz mākslinieks savienībā līdz 88. Gadam, pēc tam viņš emigrēja. Izstāde Mākslas muzejā Rīgas Birža Ukrainas māksliniekiem kara apstākļos palīdz saglabāt radošo nepārtrauktību. Un par to Ukraiņi ir īpaši pateicīgi. Mūsu galerija piedāvo labāko Ukrainas mākslu Latvijā, lai izteiktu pateicību un dalītos ar Ukrainas gaismu talantu. Izstāde no 26. Janvāra veselu mēnesi būs aplūkojuma Rīgas Birdžas Bosses zālē. Ilze Strenga, Normunds Čirkste, Latvijas televīzija.